А как ты говоришь? Ну, пару на кого мне? И его ж так это рунает. Ну, ладно, на все варианты, если все круто. Ну, а ты трошка по сторону, ты начинаешься по крайзе. Крайзе. Мм, ты горшец. Я не знаю, что погаршу, погаршу. Saman, tev zin tādu smiekliņu, kā no kapeņu stāstiņiem. Es nemaz nav. Kur tu esi iemērcē? Brūnais. Bet es saku, vai tas nav sviests? Nē, tas nav esi, un es biju šokolādes. Es nezinu, ka viņš ir silts. Kā viņi dabūt tagad šito maizi tur iekšā? Viņa mīkstēja to ar pirkstu. Ar pirkstu? Nē, reku Katrīna jau izmēģināja. Viņa mīkstē. Katrīna mīkstē. Kas šitas klāts? Nu, mēs varam sākt ēst? Pats, pats. Nē, vēl nē.